Sākotnēji bija paredzēts, ka Brasas tiltam veiks kosmētisko remontu. Tad tika secināts, ka tam nepieciešams kapitālais remonts. Pēc laika tomēr nonāca līdz kopsaucējiem, ka vienkāršāk un lētāk būtu tiltu pārbūvēt no jauna. Tas viss 4 gadu laikā. Tas, kas, manuprāt, ir izdevies, jā, šiem sasaukumam, tad mēs faktiski 2,5 gadu laikā esam gan dabūjuši naudu no nulles, gan ir izstrādāts pilnīgi jauns projekts. Jā, tad šis nav tilta remonts, šis ir jauna tilta būvniecība. Plānots, ka pēc tilta būvniecības pabeigšanas tramvaja satiksme abos virzienos atjaunos oktobra pēdējās dienās. Savukārt pārējo transporta līdzekļu satiksme plānots atjaunot jau novembra 1. Pusē. Pagaidu pārbrauktuvu pār dzelzceļa sliedēm slēgs. Tas ir arī šajā, teiksim, būvniecības projektā ietvaros, tāpēc arī vēl jau vairāk ir svarīgi pēc iespējas ātrāk atjaunot satiksmi šeit, lai varētu būvnieki pievērsties pārbrauktuves slēgšanai, jo kamēr satiksmi tur noteikti, tikmēr to nedrīkst darīt, bet tas ir šī objekta sastāvdaļa, tā kā tas būs jāizdara. Būvas draugs uzsver, pats process esot bijis neparasts un sarežģīts. Viņš projektā iesaistījies jau kopš paša sākuma. Sākot projektu pēc pirmās versijas, jā, mēs ieguldījām jau līdzekļus materiālu iegādei, veidņu pasūtīšanai, bija kaut kādas konstrukcijas, armatūras locījumi sagatavoti, bet diemžēl tas pēc tam netika izmantots, tāpēc ka jauns projekts paredz pavisam citus risinājumus. Tas, protams, nebija labi, bet labi ir tas, ka šobrīd mēs esam uz jauna parvadā. Un tas tiešām es uzskatu, ka kalpos atbilstoši, kā paredzēt šīs klases būvēm. Tilta aptuvenās izmaksas sasniegušas 15 miljonus eiro. Aleksandrs Straume, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.